Iespēja iegūt pirmo darba pieredzi, saprast, kā tas ir ikdienā doties uz darbu, kārtīgi nogurt un pēc tam arī, protams, bankas kontā saņemt algu. Šādu iespēju skolēniem nodrošina Nodarbinātības valsts aģentūras skolēnu vasaras nodarbinātības programma. Jā, un kā tad skolēniem šovasar sokas savās pirmajās darba vietās dažādās profesijās? To devās izzināt mūsu kolēģis Uldis Birziņš. 17-gadīgā Kristiāna Vilciņa vienu mēnesi strādā restorānā McDonald's. Viņa ir viena no 8000 skolēnu, kas piedalās Nodarbinātības valsts aģentūras organizētajā skolēnu vasaras nodarbinātības programmā, kurā darba devēja piedāvā darba vietas jauniešiem. Visgrūtākais, manuprāt, ir veiklība, tā kā pierast to, ka vajag visu izdarīt ļoti ātri. Un arī nedaudz komunicēt, man nav pierasts. Jo ar saviem kolēģiem man ir ļoti daudz jākomunicē, lai nebūtu nesaprašanās, bet es pie tā sāku pierast un man sāku padoties labāk. Kristiāns pienākums ir fritēt vistas filejas un pagatavot frī kartupeļus. Nopelnīto naudu viņa nākotnē plāno ieguldīt autovadītāja apliecības iegūšanai. Kopumā McDonald's šovasar nodarbina 41 skolēnu. Tas ir liels prieks, ka jaunieši nāk pie mums. Tas ir viņu pirmā pieredze, ja, un viņi ļoti cenšas, un mēs arī jūs šobrīd redzējat šodien, ja, cenšamies viņiem palīdzēt, apmācīties un iegūt to pirmo pieredzi. Uzņēmums Maxim Latvija šogad skolēniem atvēlējis 400 darba vietas. Vasaras periodu kā laiku, kad piepelnīties, izmanto arī studenti. Viens no viņiem ir Ivars Jurkēvičs. Mani pienākumi ir sagādāt visus plauktus ar pārtiku, precīzāk ar augļiem un dārziņiem, tā lai viss būtu tā kā normālajā kvalitāte un nebūtu tā kā pūmu visādu. Tā kā. Un pats galvenais, lai cilvēki būtu apmierināti un nenāktu nekādas sūdzības. Tikmēr 15-gadīgā Stēla Krūmiņa šovasar vienu mēnesi strādā privātajā pirmsskolā Krejakīts. Man darba pienākumi šeit ir pieskatīt bērnus, palīdzēt pieskatīt bērnus, kā arī palīdzēt apkārt kārtot lietas, pietīrīt dažreiz pēc bērniem. Es uzskatu, ka grūtākais ir tā, ka bērniem ir paredzēts kaut ko darīt un viņi sāk lēnām protestēties. Man grūtākais ir savaldīt viņus un dabūt tā, lai viņi dara to darbu, kas jādara. Nodarbinātības valsts aģentūrā stāsta šogad darba vietas skolēniem piedāvās 680 darba devēji. Tās profesijas ir palīgs strādnieks, pārdevēja palīgs, preču izvietotājs, viesmīls, tās ir tādas populārākās. Protams, ir arī dažādi izņēmumi. Mums bērni strādā arī lidostās un birojos un datu ievadas operatori. Ir darba bibliotēkās, muzejos, arhīvos. Vairāk darbdevējums ir teikuši, ka tas ir lieliski iespēja, kā viņi sev nākamos darbiniekus jau sagatavo, jo ir gadījumi un negana pat reti, ka tie darbinieki jau pēc izglītības iegūšanas atgriežās pie šiem darbdevējiem kā patstāvīgi darbinieki. Šogad gribētāju skaits vasarā strādāt bijis lielāks par darba devēju piedāvājumu. Vairums skolēni izmantojuši iespēju strādāt vienu mēnesi, lai varētu paspēt gan nopelnīt, gan izbaudīt vasaras brīvlaiku. Uldis Birziņš, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.